Christian Shishillos her, som skal ordne seg hvordan spiller Minecraft. Bedkast etter oss. Spiller jeg, mens jeg. Yay, så bare det nå på Minecraft. Skikke mens skrins. Og neste kunder hos episode, så mens jeg og Hunger Games og Survival Games. Vi må bare ikke, hvis jeg ikke er mod. Det er å spørre mens jeg mod. Hva skal stas vi spørre den? Bare skal gjøre sånn at vi ser hva står. Jeg sier, vi kan kjøre på hvordan det er. Så det skikke Minecraft mod. Kura zombie daudz atraktīvi ir jāizdzīvot, tu vasari būt es ar citiem spēlētājiem, un te nav tik daudz, un teiksim, itemu kā parastajā spēlē. Te katram ir nedaudz cita nozīme, piemēram, snowballs, jā, te kad tu viņus aizsit, aizmet par zombie tam sekos, un tas ir tā kā novēršana. Bet par vispār, jo es pastāstīšu spēles laikām. Tagad rakstu, ups, mine the spawn. Man, you are everyone, good luck. Un mēs uzspaunojamies. Un kur? Šitādā vietā. Tad zombi ir ļoti, ļoti. Ātri viņi nedaudz lagaini speciāli tādu uztaisīti. Un jā. Vārķi haus. Tātad, kas ir tas 19? 19 nav XP level bars, bet gan... Or, zombi. Ja šifto, tad viņi tevi sliktāk redz. Tātad tas tie XP bars ir, nu, teiksim, ūdens, cik daudz vajag ūdeni, cik labi zombi tev redz, teiksim, ja man 19, es izdaršu, un atkal būs 20, un tā atkal var paņemt. Te item ļoti ārstējis, un jā, tā, lūdzu kaut kādu čestu, o, jā, chain lagiņas, not bad, ej, what fuck. What the fuck? What the fuck? Kas būt tīšēni lagi? Kings. Labi. O, vēl ir tuniki. Tā, kas ir papers? Papers ir kā plāks ir savā ziņā. Ja tev ir maz HP, tu vari uzhīloties. Kas ir renderāja? Renderāja tu vari sazināties daudz vairāk kā, es nezinu, cik tur, nu daudz bloku attālumā citiem spēlētājiem, piemēram, ja viņi ir kaut kādas, tur, nezinu, tūkstots, mums ir tālāk, viņus vienkārši neredzēs čatā. Jā, tas tā īsumā, pastāstīšu vēl vairāk spēles gaitā. Es zinu, tā kā lagains ir. Es saku, ka te būs kaut kāds šķests. Ja tu lākā zombi, tev arī labāk redz. Par maniem video kaut kas nedaudz cits. Atvainojos, ka sen nebija video, bet vienkārši nebija iespēja mācības sačkarējums. Jā. Te var mierīgi iet uz priekšu. Planotas nekribīja, o jādienas man nav. Nezinu, ka jūs to epizodu tasīt vienkārši spēlēs, nezinu, toši mūžīgi, ja tu nenomirst. Tas tā. Nav nec. Vēl laik. Jēj. Ej. Tā kas pa village stādu un nezinu. Viss jās interesanti. Labi. Man klasim, kas ir šeit. O, česti. Wheat and cobin and melon. Not bad. Seriously not bad. Oh, looks bad. Nothing here. Tur sieš. O, te kāds. Lēdē tunik. Mēs varam salabot šito. What fuck, bug. Nu, es bug, bet. Laks. Nē, nē, nē. Ai, es esmu vienam, tad nāks daudz vēl. Ja kāds ir blakā. Mirsti. Oh my god. Lūdzu. Mēs vien bija. Es biju, nebija parāk patika. Zombi arī ir daudz gudrāki. Gan sen okis lejā. And... No, paldies. Bet seriously not bad. De. Tīrs atrasuniks.
Oh yes, it's just an enchanted monster. It's on 3-6. Oh my god! What the fuck was that? Oh yes, misty. Water flash. Okay. Go to the wing. Go to the wing. Oh my gosh, fail, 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 fail. Hey, oh, oh. It's not gonna be very easy to fail. Ah, the harvest. Next episode. Let's go for zombies. Kaņš un pampanīja! Nu, ko tu tev vajag? Nās, es tev nelūdu šeit, ej projām! Au! Au, es taču uzhīlojies! Lags. Dzeram. Fuck. Oh my gosh. No. Entries. Oh, I'm so messed up, yes. Fuck. Fuck, Pomini. No, spitting. Oh! It's totally noob! Oh my gosh, yeah, that's fucking hard! Kaut kas negribas uzbeigt šādu epizodu, bet, nu neko darīt. Jā, un pēc šīs laikam ielikšu arī Survival Games, jo kaut kā parīs epizodu. Bet tad, paldies skatīties arī šādā sāja, beidzot nopirku Minecraft filmēšu citas epizodes, nebūs viens tas pats, kad man jau tā ir daudz epizodu. Bet vienalga, laikot, subscribot, komentēt, tas man daudz palīdzēs. Lasīšu vairāk video, pievērsīšu lielāku uzmanību, un paldies skatīties, tas mēs nākamajā epizodē. Čau!